Re! Viss ēters ir te! Šogad Latvijā noslīkoši jau aptuveni 50 cilvēku, un gadījumu, kad aculieciniekiem izdodas novērst nelaimi, ir daudz mazāk. Pirms dažām dienām Liepājā, jūrā pie Ziemeļu mola, divu pusaugu meiteņu dzīvību izdevās izglābt kādam sērfotājam, pie kura dēļ abas peldētājas turējās. Līdz valsts policijas darbiniekiem no mola metot glābšanas riņķi izdevās viņas izvilkt krastā. Un šodien sērfotājiem policija un pašvaldība pateicās par drosmi un cilvēku dzīvības glābšanu. Karostā pie Ziemeļa mola nav oficiālas peldvietas, taču vietējie iedzīvotāji šeit bieži peldas arī spēcīgi vēja laikā. Notikuma dienā Nacionālo bruņoto spēku sauzemes spēku mehanizētās kājnieku brigādes diškarēvis Marks Vēnbergs atpūtās sērfojot pie mola, kad Viļņos pamanīja divas meitenes, kuras, kā viņam likās, vairs nespēja tikt krastā. Abas peldētājas 13 un 16 gadus vecas pusaudzes atteicās runāt TV kameras priekšā, bet pastāstīja, ka peldoties netālu no krasta, negaidot sajutušas, ka ar kājām vairs nespēja aizsniegt jūras dibenu, un spēcīga straume viņas gar molu nes atklātā jūrā. Marka piedāvājums turēties pie viņas sērfa dēļ nācis gandrīz vai pēdējā brīdī. Es pamanīju tādā bīstamā vietā, vairāk uz akmeņiem, nedaudz dziļāk iekšā jūrā, kad ir divas meitenes. Kad es piepeldēju klāt, es sapratu, ka viņas tā kā, ka ir grūti noturēties virs ūdens, viņām iedeva savu dēli. Bija daži vairāk tādi stresa momenti, kad mēs bijām tuvāk pie akmeņiem, kad redzējām, ka viņi gāžās uz akmeņiem. Tur, protams, bīstamāka situācija, jo tur var galvas sasist pret akmeņiem, tur pat arī paliec. Bet mēs visu laiku darījām tā, ka mēs ieturējām distanci vienkārši, lai nebūtu tik tuvu pie akmeņiem. Marks Vēnbergs uzskata, ka neapjukt un pareizi rīkoties konkrētajā situācijā viņam palīdzēja NBS dienestā gūtās iemaņas. Turklāt savulaik viņš arī mācījies par ugunsdzēsēju glābēju. Marks stāsta, ka ļoti veiksmīgi tobrīd izvērtusies arī sadarbība ar abiem valsts policijas darbiniekiem, kuri nelaimes vietā ieradās pirms mediķiem un valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta. Pirms neilga laika katra valsts policijas automašīna Kurzemē pēc vietējās pārvaldes rīkojuma nodrošināta ar glābšanas riņķi, kas tajā lieti noderējis, lai izvilktu meitenes krastā. Izdevās laikam diezgan ātri un veikli dabūt viņas laukā, bet tie viņi jau bija lieli un strauma bija liela. Lielam bija diezgan vējš, bija pretvējā sanāca mest, bet pateicoties riņķim diezgan labi lidoja un sanāca, var teikt, praktiski nomest viņu pie cietušie. Velkot ārā meitenes, abas bija diezgan satraukušās stresainas. Izglābtās peldētājas stāsta, ka nedaudz sasitušas kājas pret mola akmeņiem un nosalušas, taču salīdzinot ar to nelaimi, kas varēja notikt, tas esot sīkums, un saka milzīgi paldies saviem glābējiem. Ines Ķester, Jānis Goldbergs, TV Kurzeme.